Re, viss ēters ir te! Saimai šodien darbīgā diena, un es jau ar vienu aci redzēju, ka Madara ir pie Saimas ēkas un mēģina sasildīties šajā augstajā laikā, lai Madara līdzīgi stāsta plašāk. Labrīt! Labrīt, Madara! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Jā, šajā drēgnajā laikā sevišķi nepatīkams pārsteigums daudziem cilvēkiem ir elektrības cenas, kas ir sasniegušas jau rekordu. Valdība ir lēmusi par to, ka vajadzētu piemērot samazināto PVN likmi no 21 uz 5%. Bet Saeimas opozīcija šādu attiecīgu priekšlikumu jau ir iesniegusi Saeimā un mums pievienojās Saeimas Zaļo un Zemnieku savienības frakcijas priekšsēdētājs Edgars Tavares. Labrīt. Labrīt. Vai var teikt, ka šis ir jautājums, kur pozīcijai un opozīcijai viedokļi saskan? Nu, opozīcijas kolēģi faktiski mēs kopumā jau gan uz budžeta likumu, gan pirms tam arī no citām frakcijām kolēģi šo priekšlikumu rosināja jau pirms valsts budžeta izskatīšanas tieši tajā brīdī, ka sākās enerģētiskā krīze. Lai nebūtu jānoguļ līdzīgi tā kā COVID-19 seku pārvarēšanu šie lēmumi no valdības puses, lai viņi nenāk novēlot, lai būtu saulaicīgi. Un tas, ko mēs redzam, gan arī no procesu viedokļa, kas ir visātrākais un visvienkāršākais administrējumais un arī saskaņojumais ar Eiropas komisiju, tas ir šis pievienotās vērtības nodoklis. Ko mēs esam iesnieguši gan kā Zaļo Zemnieku savienība, gan iepriekš arī citi opozīcijas kolēģi bija snieguši šo terminēto līdz samazināt uz 5% pievienotos vērtības nodokli elektrībai, pārvadai un visam no tā izrietošā. Rēķins varētu samazināties par 13% rēķinot. Jā. Cik liels apdals tas varētu būt dzīvotājiem ikdienā? Es nevaru saukt to par atbalstu. Es teiktu tā, cilvēki cietīs mazāk zaudējumus, jo jebkurā gadījumā šīs elektroenerģijas, un ne tikai elektroenerģijas, vispār enerģijas kopējās izmaksas šobrīd ir katastrofāli augstas. Tā ir ne tikai elektrība, ko mēs redzam biržā, kas ir nu jau vairākas kārtas pieaugusi. Tā ir arī gāze, tas ir Rīgā siltums, līdz ar to arī šķelda kāp jaukšā arī citām pašvaldībām, kur ir nosacīta autonomā apkuri. Visiem kāp šīs pat repīt šīs izmaksas augšā. Attiecīgi, es nevaru teikt, ka tas ir atbalsts sabiedrībai. Es teiktu tā, ka sabiedrība būs cietīs mazliet mazākus zaudējumus. Un, nu, tas ir viens solīts, ko varam darīt jau tagad un tūlīt. Tas ir samazināt PVN elektrībai līdz 5%. Saeimas ārkārtas sēdēšana arī paredzēts Lenpero, jūs arī opozīcijas priekšlikumu atcelt obligātā iepirkuma komponenta elektrības enerģijai. Jā, nu šajā gadījumā te ir vispār būtu jāskatās komplekss risinājums, un mēs domājam arī nākt ar priekšlikumu, kā palīdzēt sabiedrībai arī saistībā ar akcīzi degvielai, kaut vai terminēti, lai cilvēkiem būtu mazliet vieglāk šīs izmaksas, kā saka, paceļamas, jo elektrības izmaksas pārvade, OIK šajā brīdī, nu, tās ir visas lietas, kas veido jūsu mājsaimniecības ikdienas rēķinu gan cilvēkam, gan arī uzņēmējiem. Nu, ja mēs nevaram to lietu uz tādā bēdā, kaut iesaldēt, ja neatcelt, tad tas būtu diezgan bēdīgi. Gads tuvojās ātriem soļiem izskaņā un arī tuvojas 11. Janvāris, lai es, kad beigsies ārkārtējā situācija. Sakietai, vajadzētu pagarināt šo termiņu vai vajadzētu arī kādus ierobežojumus mīkstināt? Kādai vajadzētu būt jūsuprāt kārtībai pēc 11. Janvāra? Līdzīgi tas, ko es iepriekš teicu, tas šeit ir tiešām profesionāļiem viedoklis. Profesionāļa ekonomikā un profesionāļa veselībā. Un tā kā politiķi saka, vai būs jauns lockdowns vai nebūs jauns lockdowns, vai cilvēkiem potēties vai nepotēties, mēs bieži vien saņemam no sabiedrības pilnīgi pretēju atpakaļ reakciju. Tāpēc šīs, manuprāt, tiešām ir primāri jādod iespēju izteikties dažādu viedokļu, dažādu autoritāšu profesionāļiem, kuri arī skaidri pasaka, ko dod šī ierobežojuma, vai viņi tiešām dod. Jo tas, ko mēs piemēram šobrīd dzirdam, ka tagad mums vakardien paziņo premjeras, kad auduma maskas iespējams vairs nestrādās, bet nu, es atvainojos, mums pandēmija ietev cik ilgu laiku. Tas ir līdzīgi tā kā, tas, ko mēs arī sagaidām ar enerģetikā, kad visticamāk, kad valsts prezidents Egils Levits, kurš šobrīd klusē, viņš ap līgo laiku varētu iznākt ārā, dargie cilvēki, taupīsim elektrību, izslēgsim Ziemassvētkiem eglītē lampiņas. Nu, mēs nevaram ilgi vilcināties, un ar šiem ierobežojumiem jābūt loģiskiem un saprotamiem, un ja šie ierobežojumi nav loģiski un saprotami, tad viņus nevajag ieviest. Gaužām vienkārši, kāpēc bērni nevarēja ilgstoši sportot, tagad paldies Dievam, ir izdevies kopīgi visiem spēkiem atjaunot to, ka mazie bērni var nodarboties ar sportu. Nu, daudz tādas aplams lietas, kas ir bijušas līdz šim. Bet par to, cik ļoti faktiski ir jāmīkstina šie ierobežojumi, tas tiešām ir profesionāļa diskusija. Man aizvien nav saprotam, kāpēc cilvēks, kurš strādā attālināti no mājām, kāpēc viņam obligāti jāuzrāda šis QR kods, ja viņam ir kaut kāda apstākta, kāpēc viņš to nav varējis izdarīt.
Ir daudz tādas lietas, par ko būtu jārunā. Nu, vai tad tas turpināsies vai neturpināsies. Tā kā, nu, tas tiešām ir jautājums nu, nozares profesionāļiem. Vēlreiz gribētu atkārtoties. Es to rakstīju jau pirms pusotra gada Levitkungam. Lūdzu, paši nelemiet. Jūs neesiet epidemiologi, jūs neesiet profesionāļi ekonomikā. Var tikai visu sabojāt. Un precīzi tieši tas tā arī notika. Paļausimies uz profesionāļu viedokli. Paldies jums par sarunu. Kolēģi, atgriežamies studijā un tagad vārds jums. Jā, nu profesionāļi, paldies, Madara. Profesionāļi tiešām arī tikko Liena Cipula teica, ka zaļais režīms, kas nozīmē arī QR kodu uzrādīšanu vienalga, vai cilvēks strādā mājās vai ne mājās, ir viens no tiem būtiskajiem soļiem, kas padarīja iespējami arī to, ka pīķis slimībai, slimības izplatība. Pavisam